te. Man arī ir abas gūžas ir operētas. Viena sāk tagad arī ļoti sāpēt, un viens celis tika operēts arī. Ir problēmas, ir sāpes. Man ir grūti pat paiet. Es nevaru pat paiet, bet es dejošu. Jā, es visu. Padar man ko. Jā, nu kā jau vētru. Tu gan esi labs braucējs. Jā, paldies. Man viss mans mūžs bija veltīts dejai. 80 gadus dejoju no tiem 100 gadiem, kurus nodzīvoju. Imants Iedonis ir vainīgais, kad brauc katru gadu uz Latviju. Viņam ienāca prātā, ka to bija vētru, vajadzētu arī aicināt uz Latviju. Tad bija tas atmoda laiks jau, un tā es nu kopš 90. Gadā braucu uz Latviju katru gadu, izņemot divus gadus Covid laikam. Un dodu izrādes, mācu meisterklases, kursus. Man ir arī pūderītas, ko es tev pa virsu uzlikšu. Tas vēlāk. Jā. Jūnijas ir mans 5. Mēnesis, kā esmu jau 101. Iekšā. Nu, līdz beigām 101. Varbūt gan nodzīvošu, varbūt pat ilgāk, nevar zinām. Un vēl daudz, kas būs jāpiedzīvo laikam. Tā. Nu, un tāds garš mūžs jau ir kā dāvana, vai ne? Jo es jau, nu, zināms, es esmu izgājusi visam karam cauri, vai ne? Mani apraka zem bumbotas mājas, izšķiplē ārā, un te nu es sēžu jums priekšā, jo projām dzīva. Tātad man vajadzēja dzīvot, man vajadzēja to darīt, ko darīju. Man vajadzēja izteikties dejā. Tā liels. Jo mana deja ir ļoti nopietna nodarbība. Tā nav izpriece. Tā kā cits dejas var. Ja? Nē. Es sāku jau dejot mātes ķermenī. Tas bija nu pašiem sākumiem. Jau es kustējos un dejoju. Un tad es gribēju ļoti mācīties baletu. Bet bija tā, ka nebija tās izdevības, jo māte bija vienīgā, kas spelnīja, tā ir slimoja bieži. Tā kā nebija tās parocības, vai ne? Un baletskola toreiz bija ļoti dārga, faktiski, ja. Bet es nu vienmēr gāju un skatījos par tādu izkasītu caurumiņu tur baletskolā, kas notika toreiz, ko viņi sauc par pirtiņu, jo viņi visi svīda, un tas bija tai viens stāvu celtnē, kas joprojām tagad ir kreisā pusē operai, kur tagad pārdod biļetes, ja. Tur bija baletskola. Es vienkārši, nu, aizskrēju projām no mājām, kad man bija kaut 16. Nu, neaizskrēju, nu, es braucu uz Vīni, apciemot manu tanti, kuras nepazinu. Arī viņai nepatika, kad es gribu kļūt par dejotāju, jo toreiz jau vispār bija tā, ka cilvēki domāja, ka skatūnieks ir nu, zemes morāles cilvēks, ja? Toreiz tā domāju, tagad jau nevajag. Un arī to mani vecāki negribēja faktiski, lai es kļūstu par dejotāju, bet nu es degu uz deju un tur nekā nevarēju darīt. Nu tā, es tad aizgāju uz eksāmeniem tur, uz akadēmiju, mani pieņēma tūliņ, ne tikai pieņēma, bet iedeva pilnīgi brīvu mācības gadus, kā vai ne, tā, pa brīvu, jo viņi atrada, ka man esot talents. Krievu armija sāka nākt iekšā arī viņi. Mēs jau dzirdējām, ka viņi sāk šauties tur jau Vīnes mežos, un man pievienojās mana ģimene. Tad mēs visi kļuvām par bēgļiem. Vienkārši laimējās aiziet tieši tur, kur
pēdējais bēgļu vilciens vēl bija palicies. Un tur tad ar to mums vajadzēja pierunāt to lokomotīvu, vilciena vadītāju, lai viņš vispār brauc ārā no Vīnes. Jūs nevarat iedomāties, kāds kaos tas bija. Un tad, kad viņš nolēma, ka brauks, tad jums vajadzēja redzēt cilvēku. Es domāju, ka man salauzīs ribas. Es pat nepieskāros zemē ar kājām. Visa tā masa nāca mani it kā pacēla augšā. Pirms es zināju, es biju jau tajā vilcienā iekšā. Iebraucu Sidnejā, bet tur vajadzēja parakstīt 2 gadus līgumu strādāt darbu, ko valdība dod. Ne tā tikai iebrauc, kā tagad ir, vai ne? Nāk pār robežai, lūdzu palīdziet, dodiet naudu, dodiet to, dodiet visu. Nē, tur man vajadzēja parakstīt uz 2 gadiem strādāt hospitālī. Nest podus, dāpmēram, ja? Kā asistente māsai. Aiz manis. Jūs sanāt kopā tam daudzām rokām, ja? Un cik ātri vien iespējams tās daudzās rokas. Tik līdz ir nākt iekšā tūlīja, tā, lai notiek tas imeģis. Citādi, ja jūs pārāk ilgi tur kromēties, kamēr tur nonāk, tad jau muzika ir tālāk, mums jau ir jāiet savā pusē. Kad tas bija cauri, tad es pilnīgi, zināms, veltījos dejai, jo tad bija viss laiks man. Es pat atvēru savu deju studiju. Man Austrālijā bija arī pašai sava televīzijas pusstundas sērija. Visas manas idejas koreogrāfiski, jo es esmu ne tikai dejotāji, es esmu arī koreogrāfe, kas nozīmē, ka es radu savas programmas, ja, savas dejas. Un tā mani tur ļoti labi sāka pazīt jau. Un tad tur es sāku arī savus indiešu dejas iestudēt, pati sevi iestudēt. Man nebija neviens, kas māca, bet es vienmēr gribēju arī indiešu dejas. Man vienmēr vilka uz Indijas pusi. Un tad es atradu tādu grāmatu par ļoti slavenu dejotāju. Un tad es mācījos no tās grāmatas. Es noliku to grāmatu sev priekšā. Un tad vienu lapu pēc otras. Mēģināju atdarīt, kā viņš tādā pauzē, jeb tādā pauzē, jeb tādā pauzē, jeb tādā pauzē. Un saliku šitā visas tās, ko es redzu tajā grāmatā. Es viņu uzskatīju kā savu guru in absentia. Tas latviņu valodā nozīmē neklātienē. Un tā es iestudēju sev pirmo indiešu deju. Šī ideja ir no dienvidiem, Bharatanātjam, šī ideja ir no ziemeļiem, Katak. Un te ir tā bilde, kas bija, par kuru es runāju, kad es kļuvu par austrālieti. Un tad virsraksts avīzē bija, vai ne bija vētrā, indiešu princese no Latvijas ir tagad austrālieti. Te ir tas mērs ar visu savu zelta ķēdi. Melbūda. Let thy love play upon my voice and rest on my silence. Let it pass through my heart into all... Tik līdz tu esi uz skatus, tad tu vienkārši dari, kas ir jādara. Tad tas iet tā no vienas dejas uz otru, un kamēr pienāk gals. Ne? Jo tu esi pacēlies augstākā līmenī. Ja tu dod izrādi, ne? Vēlāk es aizbraucu uz Londonu un devu tur izrādi. Mans guru in absentia, Ram Gopal, no tās grāmatas, redzēja mani manā izrādē Londonā. Un viņš mani aicināja kļūt par viņa partneri un solisti viņa indiešu dejas kompānijā, grupā, ar kuru mēs izbraucām visu Šveici. No Austrālijas mani aicināja uz Ameriku turnejā. Atstāju savu studiju Austrālijā vienai asistentei. Tie gaidīja uz manis un nesagaidīja. Es vienkārši paliku un sāku atvērt savu studiju Ņujorkā.
Un tā man studija Ņujorkā, un tad atkal tur es devu izrādes, mācīju, un daudzās universitātēs mani aicināja. Visur, kur es braucu, devu savus izrādes pa visu pasauli, izbraucu 5 kontinents. Visur runāju par Latviju, kamēr jūs neko nevarējāt neko teikt. Jums bija mute ciet. Nevarējāt it neko stāstīt, kas te notiek. Bet es ārpasaulē, caur manām izrādēm un manām intervijām, kas, zināms, bija tādā sakarā, vienmēr notika. Nu, tad es vienmēr runāju par Latviju un kas notiek Latvijā. Arī pašam Nēru stāstīju, kas notiek. Tas bija 61. Gadā, pirmo reizi, kad es aizbraucu viņu. Tad ziniet, ko viņš 61. Gadā man teica. Un tas man vēl tagad tā, dod tādu savieņojumu. Viņš teica, jūsu dzimtene būs brīva. Un viņš arī bija brīvības cīnītājs savai zemē, vai ne, kopā ar Gandiju, pret Angļiem, vai ne, tas pats. Nu, tāpēc jau man laikam iedeva tomēr 3 zvaigžņu ordeni. Esmu virsniece. Man tā atgriešanās šeit ir ļoti svarīga. Nu, šeit es jūtu patiešām, ka es esmu atgriezusies mājās, īsti mājās. Jo galu galā tā ir mana dzimtene, un es viņu mīlu. Un cilvēki, es jūtu to mīlestību nākdam no cilvēkiem, to siltumu šeit. Kamēr citās vietās tā nav. Mana sociālā apgāde, no kuras es dzīvoju, no ļoti mazas summiņas, no kuras es tad atlieku katru mēnesi kādu summiņu lai, visu gadu, lai es varētu samaksāt lidmašīnu, lai tiktu šeit. Līdz ar to nāk tāds likums līdzi, kad es nedrīkstu palikt ilgāk par mēnesi ārpus Amerikas. Nu, es jau kā gājputns visu laiku šeit braucu, vai ne? Bet, nu, es domāju, ka tā tiešām arī ir pēdējā dzimtenes apciemošana. Žēl jau būt, jo tas ir vienmēr bijis man tāds speciāls prieks, uz ko es visu gadu priecājos, ka es te būšu. Un tad man arī līdz ar to tiek atņemts arī tas prieks priecāties uz nākošo apciemošanu. Jā, žā. Nekā nevar darīt. Jā, sākšu var raudāt. Jā, nu dzīve jau vispār ir tāda skaista, bet arī ļoti grūta. Es ceru, ka mani neaizmisīs. Es ceru, ka nu, es palieku vēl kaut kā atmiņā cilvēkiem Latvijā. Nu, būsim sakaros. Un es vēlu to labāko Latvijai, lai jaunais saimnieks būtu tāds, kādam viņam jābūt. Gādīgam, gudram, un ļoti, ļoti darbīgam. Mūsu labā, tautas labā un ne savā labā. To es novēru Latvijai.